Nav tik vienkārši viss ar šiem te ilgtspējas vērtējumiem. Ja? Viņi tiešām ir ļoti sarežģīti, detalizēti un godīgi sakot, visā pasaulē, skatoties uz datus, viņi ir labākā gadījumā nepilnīgi. Ja? Tiksim, mēs tagad gatavojam kopsavilkumu par pagājušo gadu, ja, tieši ilgtspējas jomā, ja, visam mūsu ieguldījumu portfelim. Ja. Un pat tādiem labāk zināmajiem, populārākajiem rādītājiem, kā piemēram CO2 izmeši, ja, nosegums, tā statistika ir pieejama drusku vairāk kā pusei no tiem uzņēmumiem, kas mums ir portfelī. Ja? Un tā datu kvalitāte, tad, kad mēs ejam jau tālāk zemāk uz tur netik plaši zināmiem rādītājiem, ja? Kā piemēram dzimumu līdzsvars uzņēmumu vadībā, ja? Teiksim, tur jau tad tas nosegums datu pieejamība nokrītās līdz kādiem 30% vai pat zemāk. Ja? Tā kā, diemžēl, šī ir problēma visiem. Ja? Un tur vēl ir ļoti daudz, ko darīt. Ja? Un reizēm kāds uzņēmums var saņemt labāku vērtējumu nevis tāpēc, ka viņš varbūt savā darbībā pēc būtības kaut ko dara labāk, bet viņš vienkārši labāk prot ziņot. Vai labāk vai var to visu saskaitīt?